A, neks foto. Iedomājies, ja man... Rekurs itā. Pirmajā klasē man... Viņš tur. Arī bija. Pasla, ne. Bija tirciņš, viņa man nopi. Divus maizes. Man gandrīz visas izpirka, jo tāpēc tas bija ļoti dārgs. Pagadā, lai ir viņi. Эл, давай! Дейл, я мне фильмы. Эл, виси шито рэдзэс. Ангели! Ангели! Pārgāju to stābu, mēs sastrīdēsimies. Viņa pārgāju to stābu. Kukū! Ko tu bļau? Vēl, davai, vēlreiz meitenes dodas rokas. Viņu, kas ar tevi notika? Man surprīzes taisīs. Selīna, kas tev notiek? Bet viss var degunas tūs. Un šit? Man nav var ko elpot. Var tu šit ko elpot? Jā, var. Viss. O, es redzēju. O-o!